Vēlējos pajautāt par Ventspils mūzikas skolas projektu. Kā viņš attīstās pēc pēdējā arhitekta vizītes Ventspilī? Nu, bija tā prezentācija kārtējā attīstības komisijā. Un tas galvenais jautājums, kas vēlējos zināt, vai ir kādas aplēses, cik tas projekts varētu izmaksāt, kas ir jāņem vairāk izstrādājot šo te tehnisko projektu? Jā. Tātad, ko es gribu pateikt? Tātad, tas pirmais skiču projekts, kas bija, viņš bija paredzēts, es tagad no galvas saku, ap 8000 kvadrātmetru, ka būs ēka. Jo mēs visi labi saprotam, katrs kvadrātmetrs maksā apmēram ap 3000 eiro. Apmēram. Tā ir tā cena. Tas ir bez aprīkojuma. Un jo mazāk kvadrātmetru, jo lētāk, jā, nu, teiksim, Rēzeknē, ja nemaldos, ir 12000 kvadrātmetru. Lūk, mēs noteicām, ka viņam ir jāiekļaujas pie šī varianta kaut kur 6,7000 kvadrātmetru. Tātad tika būtiski samazināti šie kvadrātmetri, bet vienlaicīgi šajā variantā tiek tur izvietota mūzikas vidusskola. Un faktiski no visām telpām uz mūzikas vidusskolu attiec apmēram 70%. Jā. Kas, protams, būtiski padara šo būvi par daudz efektīvāku, jo viņi tiek izmantoti visu laiku, katru dienu, ne tikai tur divi koncerti nedēļā, kad sestdienās vai sēdienās vai piekdienas vakaros. Protams, projektējot šo te būvi, nu, ir liels jautājums, kādas tehnoloģijas pielietot, jo tas viss maksā, katra tehnoloģija, teiksim, tas podestūra, kas ir, jo viņam tad īsta skatuve nav, jo tas ir koncertzāle, cik viņa ir transformējama, jo lielāka transformācijas iespēja, jo tas maksā dārgāk. Savukārt, mēs arī labi saprotam, ka tas tiek veidots vienus 50 gadus uz priekšu, līdz ar to, lai neiznāk tā, ka iekonomē, teiksim, bet pēc tam saka, mēs nevaram to, mēs nevaram šito. Tad paskatu. Nākošais lielais jautājums, ko mēs izdiskutējam, lēmums ir pieņemts, ir grīda. Vai tā ir vienkārši stacionārs tribīnes, ja tā ir transformējuma tā, kad viņu moderni normot, ka viņa visa ir līdzena un tur var rīkot attiecīgi pasākumus, kur ir liels līdzens kvalitīvs segumu laukums, kurā var būt kādi festivāli, konferences, sporta dējas un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Bet tas viss uzreiz maksā. Tā kā cik maksā šis aprīkojums? Ja mēs katru, protams, vērtējam, bet cik tad tas maksās kopumā? Es jums to grūti, uzreiz es jums nevaru pateikt, bet nu, tas nav lēti, ja, un tas noteikti nav lēti. Bet vienlaicīgi šīs ēkas projektēšanā tiek izmantoti ļoti augstprovis vācu speciālisti, lai padarītu ēku modernu arī no siltuma apgādes un arī no CO2 izmešu viedokļa, bet mazāk izmantojot tehnoloģijas, vairāk izmantojot dabīgās gaisa plūsmas, bet, protams, ne tikai dabīgās. Nu, kas investīciju brīdī vajag vairāk ieguldīt, bet pēc tam tas atmaksājas uz eksploatāciju. Nu, bet mēs lēšam, ka koncertzāle varētu maksāt ap 20 miljoniem eiro. Tas ir lētāk nekā tā, kas bija uztaisīta skicē pēc stāvokļus 2009. Gadu, jo tā bija 25 miljoni latu. Latu. Es domāju, ka šai nedrīkstētu maksāt vairāk kā 25 miljoni eiro. Ja, bet nu, šobrīd ap 20, ja, 20, 22, bet nu, cietu ciparu šobrīd nevar pateikt, jo vairāk viņi jau pateiks iepirkums, ja, jo visu tā iepirkuma procedūras. Nu, tas ir saskaņots gan ar kultūras ministriju, ja, gan varam, kur būtu sadarbība, gan arī izēm. Nu, Liepājas koncertzāle, man liekas, maksā pār pat 30. Nu, mēs pa katru kvadrātmetru cīnāmies, jā.
Jo, piemēram, Rēzeknes koncertzālē tur ir variants tāds, ka tur varbūt arī kā stāvvietas, kā koncerts 3000 vietas. Mēs to neparedzam, tāpēc, ka mēs domājam, ka pasākums ar 3000 cilvēkiem var notikt Olimpiskā centrā, tas ir kāds rock pop mūzikas pasākums. Kāpēc? Tāpēc, ka ja jums vajadzīgas tualetes un visa infrastruktūra, koridori un kāpnes un evakuācijas un visas drošības sistēmas uz 700 cilvēkiem, tas ir viens stāsts. Ja jums ir 3000 cilvēki, pilnīgi cits stāsts. Jums ir tā infrastruktūra daudz, daudz lielāka un daudz, daudz dārgāka. Ja? Nu, tas, to mēs tā ļoti, ļoti izvērtējam. Ja? Jo mēs skatāmies, ka kultūras, mums jau kultūras norisēm vietas ir gana daudz, bet svarīgi, lai viņas būtu arī pietiekami specializētas. Nākošā tikšanās, ja man nevaldos, man liekas, ir mums 20. Maijs. Vai 22. Kaut kā tā. Mēs raidīsim internetā, tā kā to jau var paskatīties. Jā, 20. Pareizi, 10. Kuks ir. 10. Nu, projektam jābūt gatavam oktobris, novembris šogad. Es saku, un mēs tā esam runājuši ar kultūras ministriju, ka tas varētu būt objekts, kur nodotu uz valsts simtgadi. Bet es jau teicu, pat cik mēs plānojam, ka tur tomēr arī vajadzētu, ja taisa, tad taisa, ka tur būtu arī kvalitīva ērģeles. Un mūsē ir bijuši Vācijā, kas tāds izgatavo. Ērģeļniekiem vajag, lai zāle būtu pilnīgi gatava, un tur nebūtu neviena celtnieka, kas rada kaut kāds putekļus 3 mēneši. Pat 4 mēneši pirms, un tad būs iedot ērģelniekiem, viņi tur strādā tos 3 mēnešus. Tā kā jābūt gatavai jūnijas faktiski, 18. Gads. Nu, tas ir tāds nopietnas termiņš. Tad tas paliek spēkā iepriekš teiktais, ka nākamā gada sākums varētu būt tas laiks, kad izsludināt jau reālu iepirkumu par būvniecību. Jā, bet redzat, tur jābūt ir ministru kabineta noteikumiem par Eiropas struktūra fondu izmantošanu. Jā. Un šis darbiņš kavējas, jo ir vajadzīgi izstrādāt kritēriju, viņi jāapstiprina ministru kabinetā. Un vēl vakar bija finansu ministrijā sanāksme, es arī tur piedalījos, bija runa par valsts virsaistībām. Jo šobrīd ir situācija tāda, ka lielajām pilsētām ir paredzēti līdzekļi 230 miljoni. Tā skaitā, nu tagad jau koriģēts, ir mazliet labāk 53 miljoni profskolām, bet valsts profskolām. Un mēs sakam, ka šos 53 miljonus vajag aizstāt ar citu naudu. Un tie 53 ir jādod izglītības zinātnes ministrijai, jo tās ir valsts skolas, un viņiem ar to jānodarbojas, ne pašvaldībai, jo tās nav mūsu skolas. Un vakar taisni bija runa par to, ka par tiem 53 miljoniem varētu būt tās virsaistības, kas sektu šo te nosacīto līdzekļu deficītu. Un līdz ar to tad katrai pilsētai būtu sava kvota sadalīta, viņi skaidri var zināt ar to rēķināties. Un tagad tas jautājums karājas gaisā un nav atrisināts. Nu, finansu ministri apņēmās divu nedēļu laikā meklēt risinājumu šai problēmai. Nu, es to jautājumu stādīju jau koalīcijas fondu darba grupā, nu, vai nu tas bija janvāris, vēlākais februāris, jā. Tā kā, nu, tā lieta kavējas. Ja nav skaidra zināma nauda, nu, tad neviens arī īsti nevar rēķināties, ar ko viņiem rēķināties, jā. Nav kritērija, jā, jo aktivitātes... Ja ir vērtēšanas kritērija, vajadzīgi kabineta noteikumi. Tad ir jāizsludina pieteikšanās, visi tur piesakās 3 mēneši, tad ir vērtējumi 2 mēneši, jūs sagādāt, nu visas ir procedūrās. Ja? Kabineta noteikums, lai pieņemtu, nu tur bez 2 mēnešiem atkal ne. Nu tad kritērijiem, tur, teiksim, nu, pieņemsim mēnesis, kabineta noteikumi 2, tālāk pieteikšanās tur kādi 3 mēneši, tas jau ir pusgads, ja? Vērtēšana vēl 2 mēneši, tas jau ir 8 mēneši, jūs saprotat, ja? Nu, pēc tam, un tad tikai paraksta, ka mums ir nauda tam, un tikai tad mēs varam sludināt savu, jau 8 mēneši mums bija. Mums ir iepirkums atkal, tas ir 2 mēneši vismaz, ja? Ja mēs tajā laikā esam paralēli izstrādājuši iepirkuma dokumentāciju, ja? Nu, faktiski 3 mēneši, vērtēšana vēl mēnesis. Nu, var sakot, nu, tā. Pēc gada tad tas ir, nu, tāds, mazliet, nu, tā jau tā kā makšķernieks, šitādu līdeku izvilk, jā, nu, buldu vispār, neizvilk tik lielu.